Ir labi būt labam, tā mēs draudzenes nosaucām mūsu labdarības pasākumu. Mūsu mērķis ir skaists un cēls. Visus iegūtos līdzekļus no mūsu kopīgām aktivitātēm ziedot bērnu slimnīcas fondam. Mēs varam dot daudz. Cerības sajūtu. Laimes brīžus. Mīlestību. Sirds siltumu. Prieku mieru. Kopā būšana ar mīļajiem. Mazie hematoonkoloģijas pacienti par šiem līdzekļiem varēs skaistajā svētku laikā doties uz mājām un pavadīt svētkus kopā ar savu ģimeni. Ir mājās un sievas ārstē.